mana pēdējā noslēdzošā nakts viesņu ir ieradusies stikla studijā, un man ir liels prieks ar tevi iepazīties. Čau! Es sveicināts stikla studijā, un prieks, ka tā stunda, kāda ir ārā, nav tev atturējusi būt šeit. Tu izskaties ļoti, ļoti aizgrābt par faktu, ka tu esi šeit. Jā, man ir prieks šeit būt, jo es šeit esmu pirmo reizi. Un šeit tiešām ir ļoti mājīgi, un es biju skatījusies citas intervijas, ka te ir ļoti silti, un tu tiešām ir ļoti silti. Es gribēju radīt tādu ziemassāku nosaukumu. Es tev apsveicu, jo šeit galīgi mūsu pusē nav silti. Mēs šeit visu sešu dienakšu laikā šeit drīkst uzturēties tikai četri cilvēki, un viņi visi dzīvo kopā, un līdz ar to tas siltums, ko rada tie cilvēki, kas ir tur, galīgi nav tas siltums, kas ir šeit. Jā, jo stikla siena mūs šķir. Tās ir divas dažādas pasaules. Pie manas ciemos ir ieradusies jauna dziedātāja Diona Liepiņa. Diona, prieks ar tevi iepazīties. Man arī. Man sauc Toms, es spēlēju dziesmas, un tu dziedi dziesmas. Un tāpēc mēs te esam satikušies. Runājot par fizisko vardarbību, kāds, parasti viens tā par muziķiem man neko priekšā nepierakst, bet man ir scenārijā rakstīts, ka tu no fizisks vardarbības neesi cietusi ļoti labi, un man par to ir milzīgs prieks, bet no emocionālas gan. Un varbūt pastāsti par to emocionālo aspektu. Skolā tu biji, un tu biji viena no tām meitenēm, par kuru citi atļāvās smieties? Nu, tad bija tā, kad es esmu no Limbažiem, un tad sākot 4. Klasi, es sāku mācīties Latgalē, jo mamma iepriecējās Latgalē. Un tad pēc pāris nedēļām man sāk apsmēt par to, ka es neprotu runāt latgaliski. Un es nesaprotu, ko viņi runā, ja viņi runā latgaliski. Bet tu nevar arī saprast. Nu jā, un es biju ritīgā šokā. Nu, principā, es negribēju iet uz skolu. Un tas, kā mani atkal pamanīja un kaut kā sāka cienīt, bija tāpēc, kad mani ievēroja mūzikas skolotāji, citi skolotāji, jo es pratu dziedāt. Tu zini, kā es ar šo tiku galā savā pēdējā lielajā Latgales piedzīvojumā. Es sapratu, ka tā vienkārši ir viņu, nu tāda, nu ir cilvēki, kur tā arī pieņem. Un tas, ka tu to nesaproti, viņiem vienkārši nu, neinteresē tas, ka tu to nesaproti. Bet ļoti līdzīgi, piemēram, ir Mančestrā ar angļu valodu. Pamēģini to saprast. Apmēram tā tas izklausās, nu jā, un tam ir grūti atrast kopīgas fonētiskas skaņas ar to angļu valodu, kur tu zini, nu jā, bet Latgalē es tik galā tikai mājot ar galvu, sakot jā, un tēlojot, ka es visu ļoti labi saprotu, ko man saku, un tas nostrādāja, nenopietni, es tiku, un vēl viņiem var mēģināt, man mieredz bija tāda, ka vēl viņiem var lūgt, nu, atkārtojiet, pasaka vēlreiz, jā, un tad, un tad pie otrās, trešās reizes tu mēģini saprast, kas tas ir. Kā ir dzīvot, kā ir pārvākties uz Latgali, man ir grūti to iedomāties, ir bišķi cita pasauli, ne? Nu, jā, nu, pirmkārt, es negāju tādā lielā pilsētas skolā, es gāju tādā lauka skoliņā. Okay. Un, nu jā, pirmais tas man bija, nu, okay, es nesaprotu latgaliski, nu tad, nu, runājiet, nu, savādāk, nu, viņi jau arī runāja, protams, latviski, bet, nu, taču viņiem ir interesanti, kā pajautāt, ej, zini, ko nozīmē tas, un, nu, kaut kā es ar laiku pieradu, arī iemācījos latgaliešu valodu, un, nu, man personīgi ir tas, ka man atpakaļ velk uz dzimteni, ikreiz, kad es esmu vidzemē, es dzirdu norautās galotnes, es dzirdu cilvēkus, kā viņi runā, tik arī kultūra ir savādāk, man ir tāds, jā, es esmu šeit. Nu, jā. Tas ir dīvaini, mēs taču visi esam kopīgā zemē dzīvojam, bet pasties arī sadalām tomēr tās savas pasaules. Es atkal nevarētu, lai cik tas tev noteikti dīvaini nešķīst, es nespēju iedomāties savu dzīvi ārpus Rīgas. Nu, jā. Klau, tu esi nākusi dziedāt, tad arī laiks dziedāt par mūziku. Mēs bišķi vairāk parunāsim pēc tam, ka tu būsi nodziedājusi gandrīz Ziemassvētku dziesmu Snowman no sijā repertuārijā. Labi. Laižam vaļā. Jā. Jā, dzīvajā, stikla studijā šajā naktī. Diona Liepiņa. Visu uzmanību. Don't cry, snowman, not in front of me. Look at your tears if you can't catch me, darling. If you can't catch me, darling. Don't cry, snowman, don't leave me this way. A bottle of water can't hold me close, baby.
Ko? Es dzirdēju tavus aplausus arī šeit. Es domāju gan. Un kunga aiz muguras pasties pie stikla studijas. Nakts vīri arī wow. ļoti priecīgi. Dionu Liepiņa ciemojas stikla studijā. Dionu, pastāsti, kā tu sāki vispār interesēties par mūziku? Vai tu atceries, kā tas notika? Varīgi sakot, es neatceros. Kā man stāst, man bija 2 gadi un es sāku dziedāt. Un 3 gados man aizsūtīja uz cāli. Aha, un tad, klasika. Jā, klasika. Un tad kaut kā tas viss sākās. Man principā tas nebija piespiesti. Man tā kā, nu, es to pati sapratu, kad es to gribēju kaut kādā neapzinātā vecumā, ka man tas patika. Tad arī, kad man bija 6 gadi, man mamma prasīja, tu gribēt mūzikas skolā? Tāds, nu jā, tas klavieris spēlēs. Nu labi, dziedā citu cilvēku dziesmas, cover versijas. Viss kārtībā, viss saprotams. Bet kurā brīdī? Vai tā bija kāda īpaša dziedātāja no ārzemēm? Vai kas bija tas impulss, ka tu saprati, ka tu gribi arī savu mūziku rakstīt? Tas viss sākās 4. Klasē, kad es sāku piedalīties mūzikas olimpiādēs. Oh. Un tad vajadzēja katru gadu radīt kaut kādu oriģinālu kompozīciju. Citi lielākoties rakstīja, nu tur flautai kaut ko klavierēm. Es parasti rakstīju savu dzeju un arī savus vārdus. Wow, 4. Klasē? Jā, bravo. Es vēl atceros par sniegpārslu, man bija tur viena dziesma. Un tad katru gadu es neesmu teorētiķis un es vienmēr izkritu teorijā, bet par visiem tām tautas dziesmām kompozīcijām man bija vienmēr 10 punkti. Un, nu jā, tad... Un tad vienā brīdī es arī apzinājos par to, ka es gribu rakstīt par savu dzīvi, par to, kas notiek ar mani. Un, un tad tā kā kaut kā es varu izlikt emocijas, pastāstīt citiem caur visādiem pinumiem. Un tagad mēs dzirdēsim vienu no tavām dziesmām. Starp citu, tev daudz ir tagad nu, tā dziesma, ja tev būtu jāuzstājis, piemēram, nezinu. Man izdodas ir tikai 3, bet nesen es skaitīju, man bija 14. Un tā man visām tagad ir doma ierakstīt demo un tā kā, jā, gatavoties kaut kam lielākam. Bet tur no visādiem periodiem lielākoties pēdējo 2 gadu laikā es tā, nu, visu laiku kaut kas nāk un tas ir... Vēlākoties naktī, apmēram ap šādu laiku. Tiešām, jā? Jā. Tāpēc tu jūties tik labi šajā brīdī. Skaidrs. Par ko ir nestunda? Par tieši šo laiku? Nu, jo šī ir diezgan nestunda. Nu, nestunda, principā, viņi varētu salīdzināt ar Covidu. Jo, zin kā, jā, mēs gribam, lai tas beidzās,
Un mums jau tas ir apnicis un tā kā, nu, cik jau var. Un, bet nestunda ir, nu, arī par tādām tieši lietām, kuras grib, lai beidzās. It kā ir baigi forši, bet tajā pašā brīdī, nē, gribas prom no visu, un tad atkal kaut kas sajauc prātu, kaut kādu notikumu. Tad sanāk nestunda. Dionu Liepiņu ciemos pie mums nestunda dzīvajā stikla studijā, lūdzu. Paldies! Dionu Liepiņas stikla studijā. Super, super, prieks iepazīties un, un ir tāda sajūta, ka ar tevi viss būs labi. Ar tevi viss būs kārtībā. Tas ceļš jau ir, nu, manuprāt, gan saprotams mūsdienās. Kaut kā nezinu, kā tev jātiek līdz, nu, tajā Latvijas popmūzikā divi cilvēki. Viss nosaka šobrīd tieši tajā, kuras virzienā tu ej. DJ Rud ir viens, un otrs ir Kaspars Ansons, divi producenti. Kaut kā tev kāds no viņiem būs kādreiz savā dzīvē? DJ Rud ir satikts. Nu jā, bet kāds, ar kādu no viņiem tev būs jāmēģina sadarboties tā kārtīgāk. Bet tas, ko es tev novēlu, ir, kā tu labi zini, ļoti daudzas foršas dziedātājas ārzemēs. Ir mums zināmas un pazīstamas, tāpēc, ka viņas atšķiras no pārējām. Un tas man šķiet, ko es tev vēlēšu 21. Gadā atrast to savu super unikālo lietu, ar kuru tu atšķirtos no pilnīgi visām dāmām, kuras mēs zinām Latvijā. Tu kā padomā, piemēram, Sijā, vai ne, tu dziedājas Nomen dziesmu, viņa taču pilnīgi atšķiras no visām pārējām dāmām. O, jā, jā. Vai ne? Lady Gaga, var patikt, var nepatikt, vai ne? Bet viņa atšķiras no visām pārējām, tā kā... Tā kā tas būs mans novēlējums tev 21. Gadam, laimīgu jauno gadu, priecīgu Ziemassvētkus. Paldies, ka atnāci ciemos. Jā, tu novēlis arī tev. Paldies! Tā, čau!